Tyvärr bombo, Garapi spelar skjut. Nwaorisa på nacks, vem Max Nwaorisa, Baturin satsar svart, stock svart. Och skjut. Nwaorisa, vem snåla, Spartak ser vad det ba. Spartak går svart, spelar 13. Minuten savs otro svart. Och skjut Kramens. Bet tieši uz Osipa, Osipos piespēl Vilelam un ir divi vārtu stabi. Un vēl trešais! Un vārti! Daniels Olimbaševs tomēr izlīdzina rezultātu. Atgriezies Ventspilē, beidzot. Vilelam, Vilela uz otru malnē, šeit viņš jālobās, lai Tosina ātru pāri, šeit Krautmans pret Tosinu. Un Tosins! Tosins! Aieguns! Minūtes laikā Ventspils izvirzās. Un šeit pārkāpums pret Krautmanu, viennozīmīgs, 100% pārkāpums. 2-2. Gandrīz mazliet pietrūka Ivanam Baturinam.